Šīs ir pieci. Čau, te Edgars Buļs. Klausies jauno sporta radio šovu Bulzāri. Katru ceturtdienu 6. vakarā 5 LV brauc laikā. Kopā ar Pulku runāsim par un ap karstāko sportā, zvanīsim ekspertiem un aicināsim tos ciemos. Še 5 un tiekamies ceturtdien 6. Bulzāri. Šausim kopā desmitniekā. Man jau liekas, ka būļām ir jāiet hip-hopā iekšā. Es jau esmu iekšā. Uz ritmiņu. Jā, 5 brauc laikā. Ceturtdienās mums Bulzā, Edgars Buļs un Pulks ir šeit. Nu, labvakar. Pastnieki mēs esam. Nu, sveiks, Mauriņo. Sporta ziņu nesaistnieki. Kāds tev garstāvoks, Mauriņo? Chelsea pirmajā spēlē izbraukumā 0-0. Labai slikti, kā tu vērti? Lieliski. Es te dzirdēju, ka es neesot labi saģērbies kaut kur bijis. Nē. Nebija. Un tu biji arī autobus izvietojis tur. Tu pats biji apģērbies sliktāk nekā tagad, Mauriņo, tajā spēlē. Paldies! Nu ko, sākam Bulzāju. Pulki ilgi nečakarēsimies, tik ilgi šodien ziņas lasīju. Un Mauriņo spēlē mūziku, mums palikuši tikai 5 minūtes. Labi, nedaudz vairāk. Tātad šovakar raidījumā. Sākušās Latvijas basketbola līgas play-off spēles pirmās sērijas jau beigušās. Beigušās ar troksni, un par to parunāsim nedaudz vēlāk. Pēc tam uzvanīsim vēl vienam spēlētājam, kurš rīt uzsāks savus pirmās play-off spēles. Čalim no Rujienas. Čalim no tavas dzimtās vietas, no tava rajona. No Rujienas. Dāvim Bertānam un pazinīsim uz Serbiju. Paprasīsim, kā te viņam klājās ar Partizan, cik gatavi viņi ir Final Four. Kad pēdējā reiz Duli ir bijis ciemos. Kad pēdējā reiz Duli ir atnācis 11. Vakarā ciemos pārbaudīt, vai Dāvis ir mājās. Gultiņa. Arī ļoti interesanta tēma par Latvijas hokeja izlasi. Daudz spēlētāji atkal šogad atteikuši valstsvienībai. Parunāp visu šo. Parunāsim ar vienu no kompetentākajiem žurnālistiem hokejā. Jāni Matulu. Džonijs Meitulis būs ciemos. Es ceru bez suņa. Es ceru ka rāliņu. Bet nē, nevar. Būs tikai ūdens. Gal galā mēs esam ļoti solīts radio. Ko sākam ar Latvijas basketbola līgas play-offiem? Sākušies tie ir tiešām interesanti. Manuprāt, vieno interesantākajiem ceturtdaļfināliem pēdējos gados. Un ko vien vērta ir Jūrmals uzvar pār Valmieri. Neviens īsti neticēja, ka Jūrmals spēs iekļūt play-offos, bet viņi ir iekļūti četrniekā. Teikšu tā, man tas bija pārsteigums. Es domāju, ne tikai man, ka Jūrmals es gribētu teikt pārliecinoši. Ar 1-3 sērijā vinēja pašreizējos bronzas medaļu īpašnieks Valmieriešu. Es domāju, ka tas ir lielākais sezonas pārsteigums. Ainars Zvirzdiņš turpina būt fenomenāls. Rakt. Turpina izrakt dārgakmeņus vietās, kur citi vispār neko neredz, kur citi redz tikai saknes un nezāles. Tur Ainars Zvirzdiņš izrok dārgakmeņus. Nu, Jūrmalā kluši nav tikai saknes un nezāles, kā mēs zinām. Jūrmalā grib dzīvot daudzi, vasarā ir tīpaši. Jūrmalā ir pilsēta uz Viļņa un ir tīpaši šobrīd, kad... Basketbolā viņi tiešām ir pilsēta uz Viļņa. Basketbolā komanda ir iekļūst četrniekā. Pirmo reizi kluba vēsturē komanda ir lielajā četrniekā. Tā kā... Jāsaka, gan cik sena ir tā vēsture vispār Jūrmals Fēniksam. Man liekas, pāris gadi tikai LBL šajā atvienotajai komandai noteikti. Savulaik bija Jūrmala pašās pirmajās sezonās, jā. Un tur arī bija treners. Tur arī Valmierai savulaik bija vēl panākumi. Valmieras un arī šana. Eiro kausos vēl Valmieras spēlēja. Bet otrajā pārī Jēkabpils apstiprina savu favorītu status un uzveic Liepājā atspēlējoties sērijā no 0-1. Un cik tur trūk, lai būtu 0-2? Ivars Timermans droši vien, ka šobrīd kož nedaudz pirstos par aizmestiem garām sodiņiem otrajā sērijas mačā. Teiksim tā, ka tur... Angļiem ir tāds teiciens bold on lie, vai ne? Kad, es domāju, ka reti kurš tiesnesis tādā epizodē, cik tur bija sekunda laikam palikusi, svilptu tādu sodu un vienkārši atstāt spēli izlemt Iveram Timermanim, jeb kuram spēlētājiem. Tātad basketbola dievs tomēr arī redzēja šo situāciju un neļauj toreiz Liepājai uzvarēt. Norientējās pareizi un abi metieni bija neprecīzi. Bet parunāsim vairāk par Jūrmalas Valmieras sēriju. Nu, Jūrmalai, protams, uzvar atnes. Zvirzdiņa faktors, sakārtot spēli, motivēt, iedvesmot komandu un aizsardzību. Es redzēju tīpaši serijas 4. Maču. Nu, principā Valmieri neko nevarēja izdarīt uzbrukumā. Un lai jūs saprastu, cik ļoti treners labi ir pastrādājis, vēlreiz varbūt nolasīsim uzvārdus, kas spēlē Jūrmalas komandā. Vēl joprojām komanda ir iekļūst labāko četrniekā un pat man ir jāpaskatās statistikā, kas tad īstai komandā spēlē. Kalvs Krūmiņš, Artūrs Ausējs, Ervīns Jonāts, atsozos vismaz nedaudz dzirdēts, Roberts Stumbrs, Kristaps Medis, Raitis Liepa. Nu, tā kā Dilēvka, protams, nu, komanda ir tāda, ka pat šobrīd Valmieras kluba ģenerālmenedžers Mārtiņš Bērziņš pēc zaudējuma sērijā ir atzins, nu, ka no Jūrmalas komandas es savā vienībā laikam gribētu vienīgi tikai Aigars Čēli. Nu, uztic, mā, ka tā arī ir, bet runājot vēl pa Jūrmalu, es teikšu tā, ka
Šie spēlētāji beidzot viņi noticēja zvirgzdiņam, viņi noticēja visām tām sistēmām, ka tās strādā un ka tās var dot rezultātu. Un šajās pēdējās spēlēs ļoti labi varēja redzēt Jūrmalu pēdējās spēles vienkārši spēlēja uz emocijām. Man Jūrmala pēdējā spēlē mazliet atgādināja mūsu U20 izlases pagājušo gadu Tallinā. Tur arī praktiski lielākā daļa šo uzvaru tika izcīnītas uz emocijām. Viņi vienkārši lidoja pa laukam. Nu, tāds ir latviešu basketbols. Nu, varbūt mums nav tas talants un tā meistarība tāda, ka mēs visi varam vinēt tikai uz to. Mēs liels uzvars varam sasniegt ar lielu komandas garu, ar motivāciju, ar ietvesmu un Ainars Zvirzniņš savos puišos spēja to ievest. Un tieši par šo, teiksim tā, kā lai teikt, emocijām, pēc šīs pēdējās spēles zaudētās sērijas es aprunājos arī ar Artūru Štalbergu, kurš Valmieras treners un izteica viņam tieši šo variantu par U20 un viņš teica, jā, es piekrītu. Tā arī viņam izskatījās. Artūrs noteikti gribēja savā komandā atkal ieviest to pašu garu, bet viņš pārāk ilgi bija Valmierā. Es ceru, ka viņam šī iespēja būs, jo šonadēļ Artūrs Štalbergs tikās ar Valmieras klubu vadību. Ko viņi tur runāja, tas lai paliek pagaidām starp viņiem, bet es saprotu, kad ieinteresēts abas puses, ir jāsaliek tikai viss pa plauktiņiem un iespējams jau ka nākamā sezona Artūrs būs Valmieras galvenais treneris oficiāli. Jā, un Valmierai, manuprāt, vajadzētu pārdomāt savu komplektāciju, jo šogad tieši tādēļ arī treneri. Jā, bet paanalizēsim vēl šogad. Manuprāt, šogad bija jocīga komplektācija. Jā, it kā tik ņemti spēlētāji zvaigznītes, LBL zvaigznītes, piemēram, Edgars Krūmiņš zvaigzne Jelgavā, Mārts Vītols zvaigzne Latvijas universitātē, Kaspars Ciprus tipa agrāk spēlē Latvijas valstsvienībā, bet tomēr šie spēlētāji neviens nespēja iekļauties īsti Valmieras komandā, jo viena lieta ir bez sistēmas basketbolā, piemēram, Jelgavā mest vienu tālmetienu pēc otra, kā to dara Edgars Krūmiņš, otra lieta ir spēlēt Valmieras komandā. Bet tāpēc šo, piedod, pulkais tev nodas pārraudz, man šī gada Valmieras, teiksim, tā spēlētāja vākšana atgādināja, kā dara lielie klubi lielajos čempionātos, visus labos spēlētājus, kas kaut kur padzirdēt savāds pie sevis un par ko, vai tie viņi veido komandu, par to īsti nav padomāts. Bet es tev mazliet oponēšu, ņemot vērā, ka Latvijā šo spēlētāju resursi, tā teikt, LBL zvaigznīšu, ir praktiski nu, ļoti, ļoti mazi, ja? Un par viņiem cīnās ne tikai Valmiera, bet arī Jēkabpils Liepāja vēl, ja? Tad šajā gadījumā šie klubi viņi vienkārši neskatās. Viņi, ja ir pieejams šis spēlētājs, tad viņi ņem. Jā, bet redz, tas nedod rezultātu. Jūrmala ar mazāk skaļiem resursiem spēj viņus apspēlēt ar komandas garu. Tad varbūt tas ir veids, kā cīnīties par bronzu Latvijas basketbola līgā. Mazliet attejot atpakaļ mūsu pagājušu nedēļu sarunu ar Ralfu Plēnicu. Šis ir viens gads. Paskatīsimies, vai Jūrmala ar šo pašu un tāpat arī pēc 3 gadiem, vai mēs runāsim par šo komandu tā, kā mēs runājam šodien. Tieši tā. Vēl viens īsts jautājums. Vai vajadzēja atlaist varu, īsts un konkrēti? Vara Krūmiņa. Nu šobrīd, kad sēriju zaudēt, mēs varam teikt, kāds teiks noteikti, ka nevajadzēja, ja? Bet ja Valmiera būtu vinnējis šo sēriju? Es teikšu tā, ka grūti visu sezonu gāja Valmieras komandai. Savākšanu, jā. Jā, zināmas problēmas bijis, daudz svarīgas spēles zaudētas arī s pretiniekiem, kuriem nevajadzēja zaudēt. Un acīm redzam, tomēr šis otrais gads nebija pārāk labs Valmierā ar Vāru Krūmiņu, un es saprotu, kaut kādi iekšējie konflikti ir bijuši. Nu, kur tāda nav, kur arī tāda mums nav. Ir savu konflikti. Bet, manuprāt, ar šo laimumu vajadzēja pieņemt nedaudz ātrāk, jo nedaudz komiski tas izskatījās play-off sākumā. Nu, otras puses atkal, ja jūt komandas vadība, ka viss iet greizi un šķērsām, tad varbūt ir jācenšās tomēr saglābt ko var. Es domāju, ka komandas vadība pat sliktākajos murgos nevarēja iedomāties, kad viņu sezona beigsies šajā stadijā jau 4 spēlēs. Ja? Līdz ar to, es domāju, ka, manuprāt, tā treneru nomaiņa arī šajā stadijā bija ļoti loģiska, zinot to, ka jau sezonas gaitā ir bijis reizes, kad, teiksim tā, treners ir balansējis uz naža akmenis. Šis bija tikai, tā teikt, punkts uz i. Pulk, Mārtiņš Bērziņš ir izteicies, ka no Jūrmalas viņš gribēja tikai Aigars Čēli. Diez vai kāds cits spēlētājs, tur tiešām pārēja 11 pēc savas būtības ir 11 skrējoši kentauri. Vai Mārtiņš Bērziņš varbūt grib atpakaļ Ainārs Zvirzdiņu? Tas jāprasa Mārtiņam Bērziņam. Es tā saprotu, ka tajā laikā, kad Zvirgziņš vēl trenē arī Valmieru, ja? Tas bija pilnīgi cits Zvirgziņš, kāds tas ir šobrīd. Iespējams, ka tas Zvirgziņš, kas ir šobrīd, to gribētu daudz, ja? Bet to, kas bija tad, es domāju, kad negribētu. Jā, nu tieši tā izskatās, ka Ainārs Zvirgziņš ir no jauna atzims, bet piekrīt tev pulka. Ļausim arī viņam parādīt sevi ilgtermiņā. Varbūt vienā gadā viņš uzsprāga, redzēsim, kā viņam veiksies ar sieviešu valstsvienību. Cerēsim, ka neaizlidos treners. Arī vīriešu valstsvienību, viņš arī tur ir treners. Treners neaizlidos debesīs un turpinās tikpat piezemēt strādāt kā šajā sezonā.
ne tikai treners. Latvijā ir ierasts, kad klubu vadības pēc šādiem uzplaiksnījumiem viņiem arī mazliet sagriež galvu. Un kur nu vēl Jūrmalā? Jūrmalā varbūt, ļoti daudzām lietām ļoti daudziem sagriež varbūt galvu. Varbūt Jūrmalas vadība līdzīgi kā Rīgas Dinamo klubu vadība. Nākamgad pieprasīs zeltu vai sudrabu vai... Nu, varbūt viņi tagad būs jaunais Vilnis, tur ies un vienkārši ar tādu vācelīti un teiks sametiet basketbola klubu nākamajai sezonai. Tā kā jebkurā gadījumā play-off ir sākušies ļoti interesanti. Jūrmala ir četrniekā, Jēkabpils arī tur ir un rīt sākās pusfināli Ventspilī. Kur tiekās Ventspils un Jēkabpils. Jēkabpils, jā. Un Smiltenē, kur savu pirmo spēli aizvadīs Vēprīgi. Vietējais Veps spēlēs pret... Pret Jūrmalu. Pulk īsas prognozes pusfinālē. Es domāju, ka Vefam nevajadzētu būt problēmām. Sērija pabeigta. Vienu spēli jau viņi zaudēja Jūrmalai. Nu, vienu spēli, es domāju, ka tu vienā mikromačā pret Kobe Bryant arī varētu vinnēt. Paldies, Pulk, es to novērtēju. Tas ir kompliment. Tāpēc es saku, es domāju, ka jā, Mauriņo, tā ir. Par tevi nerunāsim? Tā ir, es varētu Kobe vinēt vienā no 200 mačiem. Jā. Mm-hmm. Nu, lūk, es domāju, ka Vefs ar Jūrmalu tiks kārtībā minimāli. Minimālas spēles vajadzēs, cik trīs laikam, jā, sērī. Un savukārt Ventspils Jēkabpils, Jēkabpili, vajadzētu vienu spēli tomēr aizķert pret Ventspili. Es domāju, ka līdzīgi ieskat diezgan viegli labas galvenie favorīti uz zelta tiks finālā, jo, manuprāt, ceturtdaļa fināla ir ļoti interesanta stadija Latvijas basketbola līgā, pusfināla netik ļoti. Es domāju, ka fināli daudz interesantāk būs gan par zeltu, gan par bronzu. Bet nu tagad pietiks par Latvijas basketbola līgas play-offiem, par tiem vēl parunāsim, jo tie ies uz priekšu un tosies arī finālsērija pēc mūzikas pauzes. Un tā mēs zvanīsim tieši tā. Dāvim Bērtānam uz Serbiju. Mm-hmm. Fona mūzikas plati ir noskanējusi tagad tik tiešām de tingtings, un tad zvans Dāvim un turpināsim Bulzai. Pieci. Tu klausies pieci. Bulzai. Raidījums īstenam sporta fanam kopā ar Edgaru Buļu un Edpulku. 6 un 21 minūtes, šis ir 5 brauc laiks un Bulzai iet ir vaļā. Ir sazvanīšu Rujenu. Rujenu gluži ne, bet Serbiju. Dāvi Bērtāni, vai tu mūs dzirdi? Dzirdu, sveiki. Čau, čau, Dāvi, te Edgars Buļs un Pulks tev sazvanījuši no Rīgas, no Radio 5. Nu kādas Rīgas mēs baznīcas kalnā šobrīd Rujenā sēžam? Dāvi, uzreiz ejam uz priekšu. Stāsti, kā veselība, kā kāja. Vai kāpēc tu vispār esi sazvanāms? Vai tad Duškovu Jošovičs tev netrenē visu caur dienu? Nu, tik trāk nav. Tagad rītā sāk Final Four pirmā spēle ir, un šodien vieglāk diena, lai būtu svaigāk uz spēli tieši. Ko bet, nozīmē vieglāk diena pie dulas? Bet citā dienā tev nevarētu sazvanīt, tikai naktī kaut kad, jā? Nu, citā dienā visticamāk nē, jo tad ir, principā, treniņš no rīta, kas ir 3 stundas aptuveni, tad pusdienas laiks jāpaguļ pēc ēšanas, un tad atkal uz otru treniņu, un tad ir tā, ka visu dienu pa zāli, principā. Bet veselība tagad viss ir laba, un kāja nav problēma? Ar veselību viss kārtībā, kāja ir perfektā stāvoklī, nekāda problēma nav bijuši, un var skriet un skriet. Kādā stadijā ir tavs Belgrades Partizāni pirms rītdienas sanāk pusfināls, jādrīz līgas pirmais? Jā, pusfināls rītā, un viss ir ļoti labā stāvoklī, gan fizisks, gan veselības stāvoklī. Šajā sezonā iespējams labākais, kāds ir bijis cits stāvoklis. Un es domāju, ka mēs esam gatavi rītdienas spēlēm. Esat gatavi kārtējiem Adrijas līgas titulam? Pirmkārt, es pirms ir jādomā tikai par rītdienas spēli, tur nedrīkst sākt domāt par to, kas būs pēc tam, jo svarīga spēle, lai kvalificētu nākamā Eirolīgā atkal. Dāvi, pastāst varbūt nedaudz par savu laiku San Antonio. Kā vispār notika šis process, vai sanāca biežs kontakts arī ar galveno komandu, vai, piemēram, sanāca kādā brīdī pačupoties ar Tim Duncan, Tony Parker, Manu Ginobili? Nu, principā diezgan daudz sanāca, jo vienmēr, kad zālē viņiem trenīšu, tad es, principā, es visu no rīta, nezinu, no 9 rītā līdz 1-2 gandrīz biju pa zāli, un tad jau diezgan bieži sanāca ar viņiem arī satikties, dažreiz parunāties un tā. Kā tu šodien no rīta pamodies, garstāvoklis nebija slikts nedaudz? 1-1 sērijā, Dallas uzvarēja. Nu, jā, nebija patīkami, jā. Par nākotni... Es domāju, ka tur to sēriju tāpat uzvarēs beigās. Tavs nākotnes šefs Popovičs atzīts par gadu treneru atkal. Kā būs nākamgad spēlēs pie viņa vai paliks pie Dulas? Nu, par to nevar zināt. Es tiešām nezinu neko, jo gan San Antonio tur viss līdz pēdējiem noteikti pie sevis, kāda ir viņiem tālāk plāna.
nu, man pagaidām prātā ir tikai veiksmīgi pabeigt šo sezonu. Pirmkārt veselam pabeigt šo sezonu, un otrkārt arī diezgan nu, labi nospēlēt līdz sezonas beigām. Un izcīt iespējas vairāk tituls. Tad, Dāvi, reāli ir iespēja, ka tu jau nākamgad varētu spēlēt San Antonio? Nu, es tiešām nevāk atbildēt to jautājumu. Bet tu jūti, ka klubs arī šobrīd tev seko līdz, kamēr tu spēlē Belgradā, jā? Seko līdz diezgan daudz, jā, tas noteikti, jā. Kā izpaužās varbūt tā sekošana, pastāst, treners zvana, menedžers? Ne treners, ne menedžers, nezinu, labi, menedžers laikam uzrakst, pajautā, kā ar veselība, viss kārtībā un tādas lietas, bet, nu, tur viņiem ir cilvēki, kas seko tam diezgan nopietni līdz, un jā, un arī diezgan daudz, diezgan bieži arī atbrauc skauti, apciemo, pastāv treniņus, spēle, kā viss notiek. Kādi tavi vasaras plāni? Latvijas izlase, varbūt vasaras līga? Kas tev paredzēts? Nu, vasaras līga man nav plānā, jo es gribu spēlēt izlasē. Tad tu noteikti spēlēsi valstsienībā ar šo, tu apstiprini, jā? Jā. Ļoti labi, ļoti patīkam jaunam. Turpini. Nu jā, tas arī pagaidām man tik tālāk vairs plāns īsti nemācēšu pateikt, jo nu, tagad ir pabeigt šo sezonu, tad nedaudz atpūsties. Bet tev ir jābrauc vasarā uz San Antonio trenēties pie komandas vai kāda plāna ir saistībā ar klubu? Par to es arī nemācēšu atbildēju, es nezinu neko, es neesmu pat interesējies, jo svarīgākas lietas tomēr tagad ir prātā. Parunāsim arī vēl vienu interesantu niansu par tavu brāli, gandrīz viņš šogad jau nonāca tavā komandā. Vai varbūt nākamgad varētu jūs abi kopā uzspēlēt Belgrads Partizan, protams, ar domu, ja tu paliksi Eiropā? Nu, to es arī nezinu, kāda viņam tā situācija būs, tālāk kā viss tur atrisināsies dobā. Bet nebūtu slikti, Dāvi, ne? Jā, bet nu, nebūtu slikti, jā. Nu, es jau biju ļoti priecīgs, jo ka viņš bija principā vienu soļu attālumā jau, lai brauktu šeien, un nu, būtu tā, ka es atbraucu pēc rekrutācijas un šeien, un viņš jau gaidīt man principā te. Tā kā, nu jā, gribējās jau, protams, kopā arī spēlēt vienā klubā, jo nu, izlase ir izlase, un tur, protams, patīkam ir kopā vasarā uzspēlēt, bet jā, klubā kopā spēlēt, tas būtu bijis diezgan forši. Klausies, Dāvi, tas, ka tu uz izlases brauks, kad mēs tev Rujenā redzēsim? Pulks ir sailgojies nu, pēc Rujens un tevis, vecajiem nu, laikiem. Nezinu, kad sanāk uz Rujenu man aizbrauk, bet nu, cerams, vasarā varbūt atradīsies laiks kādā brīdī. Pastāst, bet vēl par savu sportisko formu īsi. Eirolīgā tu atgriežoties laboji vienu rekordu pēc otru, vai varētu tiešām teikt, ka jaunais pēc traumas Dāvis Bertāns ir vēl labāks par veco? Es domāju, ka noteikti, jā. 9 mēnešos tomēr varēju piestrādāt pie daudzām lietām, pie kā man bija vajadzīgs piestrādāt, tā kā jā. Nu labi, Dāvi, liels paldies tev par sarunu! Un šodien laikam tev jāiet laicīgi gulēt, jā, jeb šovakar taču Dola arī var atnākt ciemos, jā? Cik pastāsti, kad pēc? Vai tiešām Duškovu Joševičam ir tava dzīvokļa atslēgs un jebkurā brīdī var atnākt pie tevis ciemos? Jā. Kad viņš bija pēdējo reizi un ar ko tu viņu cienāji? Nu, pie manis viņš nav īsti nācis, ir pie citiem svētājiem biežāk, man laikam vairāk uzticās. Latviešiem. Bet tiešām arī nākt ciemos 11. Vakarā un pārbaudu, vai čaļi ir mājās un guļ? Jā, pārsvarā vēl biežākais klients ir Bogdanovičs, kas ciemos ir. Bet, teiksim tā, ja viņam ir sieva, tad ir jāizsakt sievai līdzjūtību, ka vīrs staigā 11. Vakarā pa spēlētāju dzīvokli. Labi, Dāvi, liels paldies par interviju un tiešām šīs baumas un leģendas par Duškovu Joševiču ir patiesams. Mēs tev novēlam titulu izcīnīt. Un novēlam tev spēlēt NBA iespējams jau nākamgad, jo varbūt tas latvietis, kas ilgus gadus spēlē NBA, tur vairs nebūs un NBA bez Latvijas kaut kā neizklausās labi. Varbūt jau nākamgad tev tur ir jābūt, Dāvi. Jebkurā gadījumā lai izdodās. Nu ko, tas bija Dāvis Bertāns no Serbijas, no Belgradas. Tiešām interesanti, kad ja tu spēlē profesionālu basketbolu, tev ir 20 pāri gadu, tu esi pilngadīgs cilvēks, bet jebkurā brīdī, kad tev var atnākt treneris. Jā, viņš var atnākt pārbaudīt. Ko tu dzer, ko tu ēd? Jābūt kārtībai, jābūt. Mauriņ, pie mums atnāca jau viesis, kas arī tev pārbaudīs. Jā, jau ir forma tiek uzvilkt, un es saprotu, ka Būzai turpināsies. Pareizi, turpināsies jau pēc ziņām. Bet līdz tam vēl Clean Bandit. Tu klausies 5LV. Bullseye. Raidījums īstenam sporta fanam kopā ar Edgaru Buļu un Ed Pulku.
Jā, labs vakars viss apkārt un pieci brauc laikā, protams, ka Bulzai, kā jau ceturtdienās, nu, tas tā ir ierasts, šeit Gars Buļs un Pulks ir šeit un viņiem ir pievienojies arī viesis. Jā, nu ļoti kolorīts viesis mums ir pievienojies šonedēļ. Sporta drauga kluba. No Valmieras sporta drauga kluba, viens no zināšākajiem hokeja žurnālistiem, apskatniekiem Latvijā, Jānis Matulis. Sveiks, Jāni! 110 kg, svarīgs cilvēks. Var redzēt, bet tu esi sagatavojies, tu jūti, ka mēs runāsim par Valmieras sporta klubu šodien. Obligāti. Latvijas izlase sākus gatavoties pasaules čempionātam, četras pārbaudes spēles jau aizvadītas, divreiz zaudētas Somijam, vienreiz uzvarētas Krievijai un zaudētas Krievijai, bet ne par rezultātiem šobrīd runāsim mēs šodien vairāk, bet par sastāvu. Kirovs Lipans trīs nedēļas atpakaļ teicās, ka Latvijas izlasē pasaules čempionātā varētu nespēlēt vienīgi Sandis Ozoliņš, pārējie vīri vairāk vai mazāk varētu būt, bet kā redzams ziņās, ļoti daudz spēlētāji var atteikuši. Jāni, īs, var nevis īs, bet vispār, kāpēc? Kāpēc tik daudz spēlētāji atsaka Latvijas izlasē? Viss ir ļoti vienkārši, ja man, Mēle, palīdz pelnīt naudu, tad Kirovam Mēle palīdz pelnīt nepatikšanas, un kā Kirovs var vaļā muti, tā noteikti kaut kādi mēsli būs. Un nu, tā faktiski arī ir, arī ar lielu daļu šiem spēlētājiem tā ir. Tā ir arī ar Tedu Nolanu. Kirovs atvēra vaļā muti, Teds būs astotajā. Nu kā Teds var būt astotajā, ja viņam līdz 14. Jāstrādā? Varbūt Kirovs domāja, ka Buffalo viņu palaidīs un spēlē spēlē viņās. Kirovs domāja. 17. Tedām ir biļeti uz Latviju. Nu tagad sazvanās ar Ameriku, nu kas un kā. Teds saka, Kirov, manos tavas kartas, ko tu man sūti, nauda ir zero dolāri. Es nekur nevaru aizbraukt. Bet Kirovs teica, viņš esot samaksājis visu. Nu, tu Kirovs... aizgāji pie grāmatvedes, pārbaudīji, Kirovs tev teica, lai te pie grāmatvedes. Grāmatvedēm es nepatīku. Bet, nu, kā var, nu labi, tas ir joks, ka tēdām nav naudas. Ja tēdām nauda ir, nu, bet no, ja man nav darba devējs iemaksājis, Kāpēc tēdām būtu jālido par savu naudu uz Latviju? Kāpēc man būtu jāskrien šurp, jā? Klausies, Jāni, tu esi pasaules čempionātā brauks uz Minsku? Jā, un es būšu akreditēts kā Valmieras sporta draugu. Ok, kurš pavasars tev tas būs jau pēc kārtas? Visi, cik izlasēja tā 19. Un vēl kādi trīsi bez Latvijas. Mēs runājam par hokeja pavasariem, mēs nedarājam par tiem pavasariem, ka tev galvas atgriežas. Tev nav bijis tā, kad... Kā nāk tuvumā pavasars, tad vienu pavasaru tev tā saki, nu, es esmu visu sezonu baigi strādājis, rakstījis pa hokeju, dūra gājis uz rādiju, uz televīziju, esmu piekus, nu, varbūt es varētu, šito pavasaru es nebraukšu to pasaules čempionātu. Es jau to izdarīju, es biju nedēļu Portugālē un es atpūties. Bet uz pasaules čempionātiem tu brauc vienmēr? Nu, es braukšu. Kā pagaidām braukšu vēl. Bet tad tavuprāt Latvijas izlases hokejistiem arī jābrauc uz Portugālu un tad arī nevajadzētu varbūt uztvert Latvijas hokeja izlasi kā sevi parādīšanas vieta kā rumbulu, kur aiziet parādīt savu spēkratu un pārdot. Jo šobrīd vairs pārdoties nevajag, vismaz KHL spēlētēm viņiem līgumi ir, naudas ir. Bet varbūt vajag uzsvērt, kā komandu spēlēt Latvijas ilse. Tas ir diezgan tāds slidens jautājums, piemēram, ja es būtu hokejists, man tā liekas, ka es gribētu spēlēt. Bet no otras puses es atkal domāju, ja es esmu sasits potīti, un man ir parakstīts līgums pa 1,5 miljonu. Nu, es laikam negribētu, kad tu man triec kaut kādu pretsāpu špricu iekšā, un man tur var saiet viss grīstējā. Tā kā, nu, tās ir tādas izsveramas lietas. Bet atteikuši ir tikai savainotie spēlētāji, vai ir jau it kā nogurušie? Viens ir nogurs. Nogurs laikam... Pussezonu nospēlēs. Nogurs, nē, noguruši vairāk. Jānis Prukts pateica, cik kad ir nogurs. Krišjānim Redlikam ir piedzimusi, ne viņam, bet sievai piedzimusi trešais bērns. Un tāds pusnoguris bija Žor Pujats. Bet Žor Pujats varētu būt rīt parīt treniņā jau, jo... Nu, tur mazliet savādāk ar Žors nogurumu ir. Bet Žoru varētu arī spēlēt pasaules čempionātā? Tu man uzdod tāds jautājums, ja es būtu Kirovs, es tev atbildētu, jā, Žors spēlēs. Ka viss samaksāts. Aiziet pie grāmatas. Tur jau tā lieta, ka visiem spēlētājiem, kas pagājušajā gadā spēlēja pasaules čempionātā, tika solīts puiši. Saglabāsim vietu A grupā, būs tāda un tāda prēmija. Ir samaksāts vai nav? Klausies. Žoru dabūja ar rip pausi otrajā spēlē. Nu, nafig viņam maksāt viens prēmiju. Viņš jau, ka nav spēlējis visu čempionātu. Nu, viņam samaksā pusi prēmiju. Par pusi ausi? Par pusi ausi. Nē, jūs smējaties.
Ne jau žurā tieksim šos nosacītos santīmus vajag, bet nu nevar pieļaut, ka man čakarē. Nu. Bet tad respektīvi ir tomēr vaina kaut kur Raunas ielā, kāpēc spēlētāji ko brīdī nespēlē Latvijas izlasē? Es domāju, ka ir vaina, jo 2011. Gadā, liekas, tas bija Košicē, Ozoliņš bija lietas sakārtojis tā, ka izlasē spēlē un spēlē bez prēmijām. Un tad bija liekas spēle Baltkrieviju, kad Kirovs iznāca no ģērbtuves ārā un teica, oj, man izdevās, man laikam izdevās, šeit piesolīt prēmijas visiem. Un tad tur bija, faktiski bija tā situācija, bet gandrīz bija tāda, ka nu, bija cilvēki, kas gribēja Kirovam dot pa ģīmi, ka viņš ir faktiski visu pasākumu sajājusi, jo bija iesēta sēkla, ka mēs spēlēsim turpmāk Latvijas izlasē pavēl, principā. Mēs spēlēsim godu pēc, jo nu, pie šīm algām kādas ir Rīgas Dinamo, un tur kaut kādi 3-4 tūkstoši dolāru vai, nu tā nav nauda nosacīta, nu tas ir tā kā tev viens vakars vecrīgā, jā. Nu, tāpēc... Man viens vakars maksā 3-4 tūkstoši dolāru. Jā, agrāk, kad mēs braucām, kad nebija KHL, pasaules čempionātam bija pievienotā vērtība. Tas bija tā iespēja atrādīties tikt pie līguma. Šobrīd, kura ir tā pievienotā vērtība, jo, nu, ņemam tos Dinamo spēlētājus, kādu citu KHL klubu spēlētāju, viņi ir labi situēti, viņiem, tā kā tu teici, nu, viņiem īstās kapeiks no Kirova, nu, principā nevajag. Nevajag, jā. Bet kur ir tā pievienotā vērtība, kur ir tas āķis, kāpēc, nu, viņiem... Brauc vai nebrauc? Jā, nu, es uzreiz paturināšu pulku, bet vai vispār ir jābūt pievienotajai vērtībai, lai spēlētu izlasē? Nu, tomēr. Spēlē izlasē tāpēc, ka tu gribi kaut ko sasniegt ar bet savas valsts komandu. Lielāko ja sāk meklēt, piedod, ja sāk meklēt pievienoto vērtību izlasē, tad tur arī rodās viss problēmas. Parasti visi brauc pēc emocijām, ir forši satikties, bet ir kaut kāds blaks lietas, izlasē, kas... Tas nav šīs emocijas? Hokija agrāk, kad nebija Dinamo un nebija daudz citu komandu, šīs emocijas bija, jo tad čaļi sabrauc pavasarī kopā satikties. Ozo visiem uzsit emocijas ik pa brīdim, kad viņi bija. Bet, nu, ir, es te tā, ne speciāli jums, bet pagatavojos, ja. 9. Gadā 15 no Dinamo, 10. 12 no Dinamo, 11. 14, 12. 14. Pagājušajā gadā mazāk 8. Nu mēs jau katru dienu esam jau trinušies uz tā beņķi, es jau tavu ģīmeni negribu redzēt vispār. Kāpēc tik maz visi uz Angliju un uz Īriju brauc, ja tā runā visu laiku, ka latvieši paliekot mazāk, un arī hokejs sanāk, ka tad automātis paliek nē, mazāk. Nē, pagājušajā gadā tikai 8 dinamieši tad bija no citām komandām, un varbūt šo emociju bija vairāk, bet, kā jūs labi atceraties, iesākumā spēles nekādas nebija, jo, acīm redzot, emocijas bija, tedam nebija īstās emocijas, viņš nebija Rīgā pastrādājis bišķi. Jāni, tad varbūt tavuprāt, ko vajadzētu pamainīt, varbūt attieksmē no federācijas vadības, vai pamainīt pašiem hokejistiem attieksmē, lai tomēr nebūtu tik daudz attiekumu, lai atteiktos tiešām savainojumi pēc, vai tomēr varam saprast Krišjānu Reidlihu, 10 pasaules čempionāta, 3 olimpiādes aiz muguras, piedzimis ir bērns, sievai, ne viņam, tad tomēr var izlaist čempionātu, bet lai tie pārējie džeki, kas var spēlēt, lai nedomā tikai tā, ai, tā nav olimpiāda, es negribu braukt. Kas būtu jāpamaina? Nu, ir... Ir jāmaina gan vienā, gan otrā pusē, gan Raunas ielā, gan Latvijas izlasē un komandās. Nu, nedrīkst būt tāda situācija, kā bija pirms 2010. Gada čempionāta, kad 3-4 mūsu vadoši spēlētāji Dinamo ģērbtuvēs priež. Ai, nu neiesim uz to izlas, Kirovs jau tur mums neko nemaksā un vispār... Klausies, Jāni, vai redījumā nav problēma tā... Uzrādes nesaukšu. Vai nav problēma tā, ka spēlētāji uztver spēlēšanu izlasē, kā spēlēšanu pie Kirova Lipmanda dēļ naudas? Jā, nē. Kāpēc viņi jāuztver ko spēlēšanu zem Latvijas karoga? Varbūt, ka ne naudas dēļ, bet nu negrib pie Kirova Lipmanda viens otrs spēlēt, jo es, piemēram, ļoti labi saprotu, nu tad Jānis Prukt vai ko, nu, ka vienreiz... Kāpēc negrib? Vienreiz nav šņūvaras, nu, skaidrs zināms, ka tu neesā 44. Izmēra, ja, nu. Nu, tev nav 44. Izmērs šodien atnest zābaki, 42. Tikai bijis, nu, šis nevarēs... Nu, ja divreiz pa īsu, nē, nu, piemēram, bērni, nu, ja tādā nevar uzspēlēt. Prastrunāja divreiz pa īsu, bet, nu, jā, visām ir virsoja numuri, ka, nu, teiksim, man ir vajadzīgs kaut kāds 5H, jā. Nu, ja man iedod 3H, nu, es tā ko neko nevar izdarīt. Nu, visu laiku kaut kāda tāda sīkuma ir. Jā, labi, Jāni, ļoti interesanti saruna ir iesākusies. Tagad mums pēdējā pauzīt, Mauriņo, mūzika, un būsim atpakaļ. Paturpināsim ar Jāni par hokeja izlasi. Man liekas, ka tik jautrs Bulzē vēl līdz šim nav bijis, vai ne, ar smaidu. Bez 10:07 šobrīd pareizs laiks. 5. Bulzē. Raidījums īstenam sporta fanam kopā ar Edgaru Buļu un Edpulku. Jā, nu vēl viena pauzīt mums priekšā līdz ziņām... Lūdzu,
Laižam tālāk. Ejam tālāk. Jānis Matuls ciemos. Ļoti interesants sarunas. Pirmais rauns mums. Otrais rauns. Jāni, baigi labie vārdsargi mums ir. Masaiskis, Gudļevskis, tās jau ir vērtības. Bet vēl ir trīs. Forši Džeki, Muštukovs, Punenovs, Merzļikins. Vai mēs tiešām esam vārdsargi lielvalsts? Jā, un Dievu lieka no viņiem ir. Jā, tagad sanāk, kad mums nav ne pirmais, ne otrais, ne trešais vārdsargs, jo reāli jau... Vai tu vari pateikt, kurš ir pirmais un kurš otrais vārdsargs? Jā, Gudļevskis vai Masaiskis? Pirmais ir Masaiskis, pirmais ir un tālāk. Kāpēc? Gudļevskis NHL playoffos stāvē. Masaiskis spēlē kur? Čehijā. Masaiskim ir tāda pieredze, ka es domāju, ka viņš arī pēc 200 gramiem viskī var ķert ripus Gudļevskis. Bet liels uzvars ir izcienīt arī uz emocijām. Var, bet es pirms pagājušā pasaules čempionāta savļūk tieši statistika kopā. Tā Masaiskim pasaules čempionātēs ir tāda pat kā Irbem apmērām atvairīt to metienu procents. Jā, un mums visu laiku tā liekas, ka nu tur Arču bija baigais un Masaiskis nekas nav. Labi, skaidrs, ka šie ir divi pirmie vārdsargi. Kuram jābrauc trešajiem, tavuprāt, uz Minsku? Es šobrīd ņemtu Punenovu, tāpēc, ka viņš ieradās pirmais no Šveicis un izrādīja lielāku gribēšanu. Un nostāvēja jau sausā? Jā, nē, bet izrādīja lielāku gribēšanu, lielāku gatavību spēlēt Latvijas izlasē. Merzļikins arī spēlēs kādreiz. Pārējiem pie trenera? Vai tie pārējie divi vārdsargi liekie nevarētu spēlēt aizsardzībā? Mums labi aizsargi pietrūks šajā modelī, ne, daudz aizsargi atteikuši. Nav tik traka aizsargi arī, ja būs, ja Žoru Pujāts pienāk klāt, tad jau daudz mums normāli veidojas. Un uzbrucēji mums pavisam solīdi. Uzbrucēji ir pa daudz, tāpēc jau ir atbrīvoti un ir palikuši. Šodien bija laikam tātad uz ledus bija 5 maiņas uzbrucēji, tie ir 15 plus vēl 2 laikam, 17 uzbrucēji bija. Un vēl nav Gudļevskis, vēl Ķēniņš esot Vankuvērā, laikam pārējie visi ir. Ko darīsim ar treneri pēc pasaules čempionātu? Kam jāpaliek, kam jāpienāk vai ko vajadzētu, ko nevajadzētu? Kam nu, jābūt kā, nākamajam trenerim pēc nola? Kā Nolans jau tika atlaists Sočos, faktiski. Kirovs mums teica, ka viņš neko nav atlaidis. No jā. Ir ļoti grūti pateikt, kuram jābūt, kuram nav jābūt, jo faktiski Nolans arī tik ņemts ar domu, ka viņš netrenēs klubu, bet šis maita parakst līgumu ar NHL klubu, jā. Nu jā. Tieši tāpat ir, ja mēs atteiktos no šī nosacījuma, ka var spēlēt arī, trenēt arī kluba treners, es liktu ar Tjābolu, bet viņam principā nebūtu prātīgi turiet, viņam prātur vēl būtu iet. Tad Kulens? Nu, kaut vai Kulenis. Viņš ir gatavs un spēlētājiem patīk. Kulens kopā zirnu metīs Kulenis. Kādas tur attiecības ir ar spēlētājiem? Nu, kāds varbūt spēlētājiem attiecības? Spēlētājiem, tiem, kuriem gribas spēlēt, izlasēt. Tie izrāda savas labākās īpašības, tiem, kam negribas spēlēt, tie saka, ka viņam sāp cirksnes vai vēl kaut kas. Nu, tās ir tādas darba devēja, darba ņēmēja attiecības. Es domāju, ka spēlētājiem ir principā vienalga, jebkurš treners, kas nāk, būs labs un jebkurš būs slikts. Nu, pie tā arī paliksim, tātad novēlēsim Latvijas izlasē veiksmīgi sagatavoties pasaules čempionātam Minskā. Pie Baķkas, un tēdā Novada Nolanam aizvadīt pēdējo veiksmīgu turnīru pie Latvijas izlases tūras, atrast labu treneri, bet mums vēl Jāni aidot nedēļas nominācijas, mums katru nedēļu tāds ir, un sāksim nedēļas bomba! Jūrmals kluba vadība. Jūrmala iekļūst pusfinālā Latvijas basketbola līgā. Jāni, vai tev ir izdevies pasakot? Nu, man vienmēr ir paticis, kā strādā Zvirgdiņš. Līdzīgi kā tu, jā, aptuveni. Nē, viņam vairākas ir mati. Ok. Tā kā tas ir nedēļas lielākais sprādziens, neapšaubām, Jūrmala iekļūst četriniekā Latvijas basketbola līgā. Nedēļas bulzāji! Bulzāji jau tuvāk tev jau. Jau tuvāk tev. Mēs iedodam Sandi Mozoliņam un Jānim Kvēpam. Viņi ir apbalvoti vai tiks apbalvoti ar 3 zvaigžņu ordeņa augstāko kategoriju. Jāni pelnīt, vai ne? Pelnīt. Es tikko pirms pārraides runāju ar Jāni Kvēpu, un viņš arī tāds karātāvu humora speciālists. Viņš saka, nu ir viens labums no šī 3 zvaigžņu ordeņa. Meža kapos vietu mēs varam dabūt pa brīvu. Tik tālu jau cerēsim, ka Jānim Kvēpam nebūs jādomā tuvākajā laikā. Nedēļas še 5. Nedēļas še 5. Futbola klubs skonto. Iedodam futbola klubam skonto. Malači iedodam jums 5, jūs samaksājāt parādu laikā un... Parādu Latvijas futbola virslīgai par pagājušo sezonu un arī par šo sezonu. Jūs turpināsiet spēlēt un lai jums veicas. Spēlēciet virslīgā, tā kā liels prieks, ka Latvijas futbola virslīga paliek tomēr ar savu spēcīgāko zīmolu. Un iesim tālāk, nedēļas banāns ir jāiedod. Laikam jau jādod pulku tavai... Valmieras sporta draugu klubam. Tavai pilsētai, tavam rajonam un Valmieras sporta draugu klubam gluži ne, bet Valmieras basketbola klubu vadībai jādod, jo tomēr sezona neveiksmīgi treneris atlaists play-off laikā, kas varbūt bija prātīgi, bet izklausījās tas no malas, izskatījās kā izskatījās.
Un ar šādu sastāvu, kurā tomēr katrā pozīcijā bija 2-3 labi spēlētāji, komanda neiekļūst pat četrniekā pēc bronzas pagājušā gadā. Nu, pie no valsts tas izskatījās kā pie Kiro Lipmana. Un tas vien nozīmē, ka Banāns ir pelnīts. Ja Jānis Matuls pasaka, ka Valmieras klubs no malas izskatījās. Nu, Raunis jau ir uz Vidzemes pusi tur sanāk. Pieciet mieru no Doma laukuma skatoties.